Labs vakars, dārgie hokeja draugi, un tiekamies pirmajā melnais par hokeju sērijā. Piedodiet, ka pirmā sērija tad diezgan tīzlā dizainā viss ir sasteigts, jo patiešām arī ir neliela steiga, ņemot vērā, ka tūlīt uzsākās hokeja čempionu līga, tūlīt uzsākās arī KHL jaunā sezona, un tūlīt arī, nu, labi, mazliet vēlāk, bet nav aiz kalniem arī Latvijas čempionāta hokejā sākums, par kas arī būs trīs lietas, kuras pieminēšu pirmajā sērijā. Un nākamo sēriju gaidiet aptuveni septembra otrajā pusē, respektīvi apmēram reizes divas mēnesī, tad reizes divās, trīs nedēļās. Un šis raidījums izpaudīsies kā neliels aktuālo hokeja notikumu pamatā par Latvijas izlases hokejistiem ārzemēs un Rīgas Dinamo un KHL un Čempionu līgu un pēc oktobra arī NHL, tādu kā neliela apskatiņa, kurā nu vienkārši izstāstīšu aktuālāko mazliet mans viedoklis, pēdiņās mana analīze. Un tātad sāksim ar Čempionu līgu, jo tas šodien noteikti būs visplašākais un, kā jau teicu, sorry par to, kad pirmajā reizē ļoti sasteigts un varbūt netiks smūks, nākamajā reizē centīšos daudz simpātiskāk to visu un jūs priekšā jau ir pirmās grupas, jeb grupas A komandas, tātad Cīrihas Lauvas, latviešiem labi pazīstams klubs Vīnas Kapitāļi, Frolunds Indiāņi, kas ir pagājušā gada čempioni, un Ālborgas Pirāti. Tātad šveicieši, austrieši, zviedri un dāņi. Par katras no komandas sastāviem. Pieminēšu interesantākos spēlētājus pēc manām domām. Un, protams, ja šajā attiecīgajā komandā ir kāds latviets, nu, Cīrihai pārmaiņas pēc latviešu šogad nav, neskatoties to, kad šeit pāris gadus gan pagājušo gadu, gan pirms tam ir spēlējis Ronalds Ķēniņš, kurš arī šeit ir bijis čempions, tieši Cīrihas Šveicis čempions ir bijis arī Latvijas izlases galvenais treneris Bobs Hartlijs, un pagājušā sezonas beigās izskatījās, ka Cīrihai varētu uzspēlēt arī Toms Andersons, kas pārsvarā spēlē, spēlēja NLB, jeb Šveicis otrajā līgā, Nacionāla līgoja B, taču nu vismaz pagaidām viņa nav sastāvā šai komandai, būšu palaids arī, diemžēl, garām, vai viņš vispār vēl ir šajā sistēmā. Tātad, nu, ko varētu atzīmēt par interesantiem spēlētājiem? Nu, vārtsargu ziņā es teikšu godīgi, man diezko neizsekniec no viņa trīs vārtsargiem, Niklas Šlēgels, Lukas Flūlers un Daniels Ginterns starp aizsargiem Kevins Klains, itin dzirdāts. Kevins Klains, tātad, vai šeit kaut ko var sīkāk par viņu paskatīties? Nu, šeit var uzzināt tikai par Čempionu līgu, diemžēl. Tāpēc man nāksies mēģināt jums stāstīt. Kā saka, no savām atmiņām un zināšanām. Tāpēc saku, pirmā sērija neizdosies. Otrajā sērijā, kad lūk šādi stāstīšu atsevišķi par katriem spēlētājiem, ļoti smūki atradīšu par viņu materiālus un visu izstāstīšu. Šeit vienkārši sasteigts, jo tiek taisīts 27. Datuma vakarā un Čempionu līga sāks jau 30. Un, protams, ka es vēlos laicīgi publicēt, lai jums ir iespēja paskatīties, painteresēties, jo patiesību sakot, hokeja Čempionu līga, lai arī viņi, diemžēl, sev diezgan slikti izreklamē. Latvijā viņi parasti redzēt Best for Sport kanālā, tiekam tādas pieejas nav, streami vienmēr ir internetā. Un, nu, patiesībā hokejs tur ir itin skatāms, lai arī es teikšu, pietiekam bieži diezgan lēns, ir vismaz daudz komandas, kas tajā nav ieinteresēts pacīnīties, jo, kā piemēram, izteicās pagājušajā gadā Mountfieldas, kas bija, piemēram, Andra Džeriņa un Oskara Cibuļas komanda, kas arī šogad piedalās. Galvenais treneris vai pat komandas īpašnieks, ka daudz nemaz tur negrib spēlēt, uzskato par lieku naudas izmešanu. Un tāpēc, neteiksim, varbūt uzreiz speciāli zaudē, bet neiespringst. Un tāpēc daļa komandas tur nerādīs pasaules labāko sniegumu, bet katrā ziņā tiem, kam patīk hokejs, un tiem, kam patīk labs hokejs, tas noteikti ir laba paralēle KHL-am un gaidot NHL un gaidot kaut kādas izlases spēles. Nu jā, tātad, kā jau es teicu, nu, starp aizsargiem nepateikšu kādu, kas mani personīgi interesē uzbrucējos, gan Romāns Červenka,
Calgary Flames un, protams, ļoti pieredzējis, ļoti labi zinās tiem, kas skatās KHL no Sankt-Pēterburgas un no Omskas Avangarda. Ja pareizi atceros arī no Prāgas Leva. Nu, Reto Šepī, ļoti pazīstams šveiciešu spēlētājs, Bodemans arī ir spēlējis Šveici izlasē, tāpat arī Romāns Viks. Frederiks Petersons liekas dzirdēts, bet es atru man neatcerēšos, jo Peterson un Peterson ir ļoti daudz, viņas ir vienkārši sajākt, un, protams, Denis Holensteins, ar ko kopā vienā maiņā spēlēja Kaspars Daugaviņš, kad viņš aizvadīja savu sezonu Ženevas Servetē, kurā kļuva par Spengler kausu ieguvēju un ļoti labi nospēlē arī pašā Šveicē. Un Holensteins, protams, daudz ir spēlējis arī Šveicis izlasē, ja es pareizi atceros, viņš spēlēja arī šī gada pasaules čempionātā, kur, protams, Latvija spēlēja ar Šveici. Nē, mēs nebijām vienā grupā ar Šveici. Nē, man liekas, mēs bijām, nu, lūk, otrajā sērijā šāds apjukums no manas nesagaidīt. Tātad Cīriks Lauvas. Ja man ir jājautā, kāda ir izkļūšana, ir šogad mainījusies sistēma, jo pagājušajā gadā, piemēram, bija 16 grupas, katrā 3 komandas. Tagad ir grupas un katrā ir 4 komandas. Nu, es pieņemu, ka divas labākās izies tālāk. Es tā pieņemu, bet šeit tiešām necitējiet mani. Viņu portāls arī šovakar vairākas reizes gļukojas, jau pirms 2 vai 3 stundām gribēju taisīt, bet man nezinu, kāpēc rādījās 21. 22. Gada sezona. Es nekas, ka tūlīt būs 18. 19. Gada sezona, nu, bet tas tā. Tad otrā komanda, kā jau es teicu, ir Austrijas Vīnes Kapitāļi. Vīnes Kapitāļi jau kādreiz latvieši izspēlējuši, bet es esmu diezgan pārliecināts, ka šobrīd nav nevienu latviešu. Nu, ko es varu pateikt? Max Zimmermans šiet dzirdēts, Dominiks Hakls, Mats Klārks. Nākamajā reizē es noteikti arī salīdzināšu visu šo ar veco labo Elite Prospects .com, kaut vai tāpēc, ka dažreiz ir interesanti paskatīties tautības. Šeit tas ir, nu redziet, bet nebiežu uzmanību, tad Elite Prospektā tomēr karvadziņa pretī, un tad uzreiz pamanu, tur ir no, piemēram, Bosnijas, Beļģijas, nu tādiem galīgām nekokajiem valstīm šeit. Tomēr, kad ieraugi tiem valsts kodiņiem, tur kaut ko nepamanīt, turklāt te iespējams neliek dubulpilsonības, ieliek tikai vienu pilsonību. Nu jā, tad atgriežoties pie šiem. Nu, Simons Wolfs ir spēlējis Austrijas izlasē. Rafaels Roters šķiet dzirdēts. Romiks Šlēgls, Holcā, Klaušlērs. Nu jā, nu. Nu nav nekas tāds super dzirdēts un potenciāli super spēcīgs. Jāsaka, ļoti jauna komanda, praktiski visi sastāvs ir labi, nu 84., 80., 87., 86., 87., bet lielākā daļa ir 90. Un jaunāki. Ir pat 98., 97. Gadā dzimušie, tā kā, nu, jauna komanda, kas noteikti mēģinās pacīnīties. Nu, Frolunds Indiāņi, kā jau teicu, pagājušā gada čempioni. Pagājušajā, es ceru, ka es neesmu samalojis, nu, viņi lien lūz rekordu, bet man īcē play-offs, vai viņi tiešām ir uzvarējuši. Rolling Indians, Adler Mannheim, kāpēc es nevaru redzēt play-off status. Labi, tas nebūtu tik būtiski, varbūt, vai viņi tiešām bija čempioni, lai es diezgan pārliecināts, ka viņi bija. Par viņiem daudz jau pagājušajā sezonā runā tas, kad viņi ir gūši 28 vārts un 17 ielaiduši un vinnieši 87,5% spēļu, bet nu, ķersimies pie, protams, šī gada komandas un Jukans Gustafsons ir dzirdēts vecais labais Čārlzs Genovejs, kas kādreiz ir spēlējis Rīgā. Mēs mums liekas, ka šis ir, ja man vienmēr jūk, viņš ar viņu brāli, kurš bija kurš, kāds var man izlabot, ja nav grūti, ja es gadījumā samaloju. Matijas Snorstebu, protams, ir Zviedrijas izlases spēlētājs. Fribergs, Stabergs, Joels Lundqvists ir spēlējis gan Zviedrijas izlasē, gan citos pazīstamos klubos, to pašu var teikt par Pontus Westerholmu. Rets Rakšani, nu, it kā amerikāns, bet izklausās interesanti. Mats Roseli Olsens, viens no līderiem. Norvēģijas izlasē Simons Hjalmarsons, redzēts CSKA, redzēts, protams, arī Zviedrijas izlasē. Tā kā pietiekami jaudīgs sastāvs Zviedriem, lai aizstāvētu titulu, es, protams, neesmu sajaucis par viņu čempionu stāvokli. Nu, lūk, tātad Dāņa, Alborgs Pirāti, nu, maz bildīšu, Jakobs Jensens, nu, Jensenu ir ļoti daudz, tāpēc grūti pateikt, vai tas ir tas Jensens. Es izdomākais, ka nē, Kemenērs. Interesanti, kad
Dāņu komandā ir divi. Tas ir viens un tas pats. Ļoti interesanti. Viņiem pietiekamā ir divi. Divas reizes ierakstīts Kemenērs, kas ir Francijas izlases vārdsargs. Bet interesanti ir tas, ka viņš ir ierakstīts divreiz. Un vienīgie dati, kas atšķirās, ir dzimšanas datums un svars par vienu kilogramu. Ļoti interesanti. Ļoti interesanti tāds mazais humoriņš. Nu, Nikolais Eriksens ir dzirdēts. Interesanti, kāpēc ar mazajiem burtiem. Ārstāts arī šeit mazie burti. Ļoti interesanti. Jakobsens, Friedmans, Heibergs, Markusens. Nu jā, Dāņus, teikšu, ka ir disko nezinu. Un šeit interesantākais bija tas, kāpēc Kemenērs ir divreiz pieminēts. Un, ja man ir jāsaka grupas favorīti, tad droši vien Zviedri, nu, Frolunda un Cīrihe. Es uzskatīju, tad otrā grupa. Otrā grupa mums ir arī interesanta. Arī interesanta, lūk. Tad Red Bull Minhene. TPS Turku, Malmo Red Hulks un Minskas Junosts. Tātad vācieši, jeb Dell līga, Somu jeb SM līga, Zviedru Elite sērija un, protams, Baltkrievijas čempionāts, kas latviešiem varētu būt teorētiski vispazīstamākais. Nu, laiks apskatīties katru no komandām mazliet tuvāk. Arī šajās, nu, vairākās no šīm komandām kādreiz ir spēlējuši latvieši, taču nav nekas dzirdēts, ka šogad kādu no viņiem pārstāvētu kāds Latvijas hokejists, bet Latvijas hokejisti būs čempionu līgā. Protams, ka bez viņiem arī neiztiksim. Nu, lūk, Denijs Alzenpirkens stāvējis Vācijas izlasē. Bodnarčuks, šķiet dzirdēt, Derils Boils ir spēlējis pazīstamās komandās. Mats Kristensens, Dānijas vai Norvēģijas izlas, Mihails Wolfs, Vācijas izlas, Justin Šags, nu, to droši vien atceramies no Dinamo, kur viņam galīgi negāja, un kā viņš izteicās, man nekad tik slikti nevienā komandā nav gājis, jo viņam bija 86 metieni un 2 vārti. Tajā brīdī, kad viņš tā izteicās, nu, un jūs varat iedomāties, cik drausmīga realizācija. Tobias Eders ir spēlējis Vācijas izlasē, protams, Janiks Zaidenbergs, kas ir, nu, Vācu mūsdienu hokeja droši vien viena no leģendām, kam ir milzīga pieredze NHL un milzīga pieredze arī, labi, Vācijas izlasē viņam nav milzīga pieredze, bet milzīga vērtība. Patriks Hegers arī daudz ir spēlējis Vācijas izlasē. Un, jā, tad, nu, šeit, protams, Zaidenbergs, un vēl vienais Zaidenbergs, nu, un interesants arī tiešām Mihails Wolfs, kurš, man liekas, mums ir nevis pagājušajā čempionātā, bet aizpagājušajā vai aizpagājušajā, nu, vienā no pēdējiem čempionātiem ir iemets uzvars rip pret mums. Nu, lūk, tad, un Denijs Alzenpirkens, kā jūs teicu, arī tīri pazīstams. TPS Turku, kas ir ļoti pazīstams Somu komanda. Henriks Haukelands īsu brīdi paspēlēja KHL. Nu, Forstorms, Piskula, Heikinins. Jā, es nepateikšu jums tagad, kur ir varbūt rezultatīvākie bijuši iepriekšējā sezonā, bet kā jūs teicu, tas uz otro sēriju, lai arī tur jau noteikti runās tīri par šo sezonu. Un to, kas ir noticis, Bernācis Iguzo, tas izklausās pēc negluži Soma. Temu Vaivivrens, Lauri Korpikoski, nu, tas ir itin zināms, protams, hokejists, kas ir spēlējis gan KHL, gan Somijas izlasē, gan vairākos pašu Somu klubos. Nu, Filpuls ir tik daudz, kad grūti pateikt, vai tas ir tas Filpula. Visticamākais, ka nē, mazliet par jaunu. Un, jā, droši vien šeit Korpikoski ir vispazīstamākais. Nu, un Minskas, atvienojums, Malmas Redhauki. Tātad Stefans Vargs nejaukt ar Frederiku Vargu, kas kādreiz spēlē Rīgas Dinamo, vai pat Varis, ja pareizi būtu jāizrunā, Jens Olsons, Ohmans, Ārels, Tobias Egbergs, Mielie Olofsons, Storms, Frederiks Storms ir spēlējis Ziedrijas izlasē, Kristofers Forsbergs, tas nav tas, ko es domāju, ka tas ir Norvēģi jaunais hokejs, bet nē, Ziedri pilsonim tad grūti pateikt, kas tas ir. Jā, nu, Zviedrijā Forsbergu ir daudz. Nu, šeit patiesībā tādu Zviedru hokeja nezinātājiem nav tādu baigi izsakošo uzvārdu. Un, kā var redzēt, ir
viens Dānis, Fredriks Šturms. Ā, tas ir atvainojums, nevis Zviedrijas, bet Dānijas spēlētājs sevs. Un viens Austriets, Konstantīns Komāreks. Nu, tad ļoti Zviedrijas komanda, maz ļoti leģionāra. Un turklāt tie, kas ir, tie ir netuvu no top valstīm. Nu, un, protams, mūsu Austrum kaimiņi, Baltkrieva, Minskas Junus, kas pagājuši gadu diezgan labi nospēlēja. Viņi pat izkļuva no grupas. Brīkuns ir spēlējis arī izlasē. Mazliet Jevgeņijs Nogačovs ir dzirdēts. Nu, Kazakievičs, Iroho, Ivanovs, Tarļeckis, Grīns, Razvadovskis, Brīkuns, Parfejevets, Stefanovičs, Kulakovs. Nu, Sergejs Drosts, par kuru noteikti zināsiet gan no Baltkrievijas izlases, gan no Minskas Dinamo. Nu tāda, godīgi sakot, normāla komanda. Normāla Baltkrievijas čempionāta komanda, un ja man ir jāsaka, kuru komandu no šīs grupas izies, tad droši vien, kad Red Bulls un TPS. Tas ir, protams, ja iziet divas labākās komandas. Ja iziet trīs labākās komandas, tad, diemžēl, man ir jāsaka, ka nu, Minskai nav cerība, jo viņiem ir trāpījusies ļoti spēcīga grupa, jo Red Bulls ir Vācijas čempioni. TPS man šķiet pagājušā gada vai arī nebija Somijas čempioni, bet šeit man necitēt. Nu, Malmi gan, man liekas, nebija Vācijas čempioni, man liekas, Vācijas čempioni. Atvainojos, nevis Vācijas, bet Zviedrijas čempioni vai nebija HV 71, bet arī šeit man necitēt. Nē, esmu perfekti sagatavojis grupa C. Bolzano Foxes, Skelleftea Aik, Ifks Helsinki un GKS Tichy. GKS Tichy vairāk ir Polijas komanda, kurā katru gadu ir bijuši pa kādam latvietim. Jūčers, Poreis, šeit arī Mārtiņš Jakovļevs. Bet man šķiet šogad vēl nav, taču tūlīt redzēsim. Nu, Helsinki, of course, ir Somi, Skelleftea Aik ir Zviedri un Bolzano ir, man vismaz gribētos domāt, ka šveicieši. Man vismaz gribētos domāt, ka šveicieši. Es atvainojos, Bolzano nav šveicieši. Bolzano tas bija Itāļu klubs, kas uzvarēja vai Itālijas līgu vai Alpu hokeja līgu. Un Alpu hokeja līga tā ir tāda pamatā Austrijas līga, lai arī tur piedalās arī Slovēņi, Itāļi, tā kā samelojos. Bolzano, jā, Bolzano arī latvieši arī ir kādreiz spēlējuši, bet nu, tad tā īsumā par sastāvu, nu, nav neviena, nu, jūs redzat visu, teiksim, sastāvu, tāds ar princips, un ja es ierauju kaut ko tādu, kas varētu izraisīt lielāku interesi, tad es pasaku, nu, Daniels Katenāči, teiksim, tīri labi spēlējis tajā pašā Itālijas izlasē. Nu, un šeit atkal jāsaka, tad salīdzinoši jauna komanda. Līdzīgi, kā es pirms tam jau par citām komandām izteicies, bet, nu, negribētos domāt, ka Bolzano būs vai Bolzano būs nopietns pretinieks citām šīs grupas komandām. Nu, Skelleftea Aik, Mantas Armalis, kur mēs noteikti ļoti labi pazīstam gan no Lietuvas izlases, gan, protams, no Rīgas Dinamo iepriekšējā sezonas, kur, jā, lietuviešu puises sākumā spēlēja diezgan čābiski un likās, ka, nu, galīgi neko nav labāks par Justinu Pītersu, kur atlēja. Tad sezonas beigās jau pasargāja tīri pieklājīgi. Berglunds, Peters Grambergs, Norens Alms, Djuse Lindgrens, Lindstrēms, Jokims Lindstrēms, tas varētu būt slavenais Lindstrēms, Pētešons, Linus Lindstrēms, Edvins Hedbergs. Edvinu Hedbergu jūs droši vien arī atcerēsieties no KHL, melnādainais kolumbiešu izcelsmes zviedrs, kurš spēlēja Zagrebas Medešķakā. Imijs Eriksons arī ir spēlējis Zviedrijas izlasē un arī KHL tajā skaitā Sankt Peterburgs K. Linus Andersons, Oskars Mellers, bijušais Akbars viens no līderiem, Matijas Solims, Norvēģijas izlases viens no līderiem, Juha Matija Altonens, ļoti daudz KHL komandas, ļoti daudz Somu komandas, man šķiet arī mazliet NHL, nu, protams, Somijas izlases. Ko lai sāka Skelleftea Aik, nu, es spriežu pēc tā, ka es zinu spēlētājs, man pagaidām gribētos teikt, varētu būt viens no favorītiem ne tikai grupā, bet visā turnīrā, bet mēs esam tikai C grupā. Mēs esam tikai C grupā, un tad Tobias Imberi, tad mēs esam ķērušies pie IFK Helsinki, pie Somu komandas, nu,
At Engrens, nu, Engrens ir pieredzējis un pazīstams vārdsargs. Rains O'Connors šķiet dzirdēts, Teemu Ērunens, Ulanders, Motīns. Ja kāds pamana kaut kādas tiešām izteikti interesantas un labas spēlētājas, kurš zina, teiksim, es neesmu pieminējis, droši komentārā pierakstiet. Jo, nu, kā es saku, pirmajā sērijā ļoti virspusē, otrajā jau raksimies dziļāk. Pirmā vienkārši sasteigt, jo pietrūka. Gatavošanās, nu, lūk, teiksim, Rīgas Dinamo faniem, Lukas Lesi jau labi pazīstamais, kuram gan diez ko Rīgā negāja. Tāpēc, teiksim, es sasteidzu, nu, tāpēc, kad ideja šo te man darīt jau bija sen, bet standarta variants nevarēja saņemties sev pierunā to izdarīt. Un, protams, kā saka, pēdējā brīdī beidzot saprotu, nē, tas ir jāizdara. Un tagad arī es pie tā ķēries, un es saku, apsolosim nākamo sēriju, ja to tā var nosaukt, darīšu to visu krietni, krietni interesantāk, krietni kārtīgāk. Droši vien arī krietni īsāk, lai arī katras sērijas garumas tēmē apmēram no 30 minūtēm līdz stundai. Nu, gluži kā reālam TV raidījumam, arī šis, protams, nav TV raidījums, intervijas šeit ar viesu šeit nebūs un tam līdzīgi interesantu lietu, bet nu, šādi tā apskatiņi idejas. Protams, ka visinteresantāk būs, kad sezonu vai nies vaļā vai tosies, piemēram, pasaules čempionāts, kad varēs parunāt par Latvijas izlases spēlēm, jo, nu, protams, ka sirdī vistuvākais ir Latvijas izlases. Nu, un tātad GKS Tičī, kur, kā jau es teicu, poļu klubs, kur pietiekami bieži uzspēlē arī latvieši. Nu, vai šogad tur šī kluba sastāvā redzēsim kādu latvieti? Man šķiet, ka nē. Es zinu, ka Polijā ir latvieši šogad, bet man šķiet, ka nē. Runājot par latviešiem, tieši šodien izvēles dienā beidzot pie līguma ir ticis ilgadējais viens no izlases labākajiem aizsargiem Artūrs Kulda, kurš šo sezonu aizvadīs Čerapoces Severstaļā. Tas tā. Pačieha, Briks, Novojovskis, Baginskis, Komora, Aleks Čehura. Patiesībā, vai GKS Tičī nav tā komanda, ar kuru pagājušajā gadā kontinentālajā kausā spēlēja Kurbats? Esmu diezgan pārliecināts, ka tā tas arī ir. Nu, un Aleks Čehura ir Pola Čehuras, kurš spēlēja Rīgas Dinamo pirms pāris sezonām, Bračka. Tiesa ar Polijas pilsonību un spēlējis Polijas izlasē, lai arī šeit, protams, ir Kanādas izlases. Un atgādināšu jums, ka iepriekšējā sezonā Polijas izlases galvenais treneris bija Latvijā labi pazīstamais Teits Nolans. Nu, Andrejs Mihnovs, vēl liekas dzirdēts, Gleibs Kļimenko, nu, šie divi ir tādi, kas ir KHL daudz uzspēlējuši. Tomašs Sikora patiesībā liekas dzirdēts, bet ar Sikorām ir tā, ka tas ir Čehiem apmēram kā mums, Čehiem un Slovākiem apmēram kā mums Bērziņš, tā kā vai tas ir tas Sikora, ko es domāju, grūti pateikt, bet es saku, otrajā sērijā es būšu krietni labāk sagatavojies, un ja man ir jāprasa, kurš izies no šīs grupas, pieņemsim, ka iziet divas komandas, es teiktu, ka Škeleftē Aik un Ifks. Tad D grupa, Kometa Brno, Aizbāren Berlin, Ivi Cug, un Groģņas Neman, vēl viena Baltkrieva, interesanti. Ā, Groģņa noteikti tika par to, kad vinējam kontinentālā kausa, jo man šķiet Groģņa tieši arī vinēja kontinentālā kausa finālu. Kurbats spēlē šogad atkal kontinentālajā kausā, par to droši vien, ar ko viņi tur cīnīsies jau tuvāk oktobrim vai novembrim, kad nu viņam tās spēles bija precīzi, bet par Kurbatu mazliet arī parunāsim, nu par Latvijas komandām kā tādām, bet īsumā. Es domāju, ka tādām mums sirdī tuvākām komandām, kas droši vien ir Rīgas Dinamo un Latvijas vietējais čempionāts, protams, par tām vairāk runāsim, kad spēles jau būs sākušās, respektīvi septembra otrajā pusē, šajā raidījumā tikai tāds īsais ieskats, šeit vairāk tieši par čempionu līgu, jo tas ir kaut kas tāds, kas daudziem varētu būt mazāk zināms un tāda laba iesildīšanās, laba un arī izklistināta balss saites, atcerēties, ko nozīmē ļoti ilgi runāt bez pauzēm. Tātad par Kometa Brno. Dar, protams, Čehu komanda. Un jāsaka, ka nu, es pieļauju, ka tas varētu būt nevis tas Jurais Mikušs, kuru mums Rīgas Dinamo saukāja par trenerim Šupleram mārlaulības bērnu. Un ko tik vēl viņi nesaukāja, ņemot vairāk, ka viņš slikti spēlē, bet viņi tāpat ārā nemet. Bet gan otrs Jurais Mikušs, jo bija divi Jurai Mikuši, kuri pat vienu brīdi abi kopā spēlēja vai nu Popradas Levā vai Prāgas Levā.
Nu jā, tas vienkārši dzirdēts. Tas tā interesantāk. Ondžejs Ņemets, nu, arī labs čehu aizsargs. Kučeriks, Štencel, Kellers. Novāks, nejaukt ar Filipu Novākas, kādreiz Rīgas Dinamo bija ļoti labs aizsargs. Lukašs Kašpars, nu, to gan... Es zinu, kad es saku pārsvarā tos, kas ir spēlējuši KHL, bet vienkārši tāpēc, ka lielākajai daļai, es apzinos, kas skatās manu kanālu, un lielākā daļa no tiem, kas skatās manu kanālu, un iespējams arī lielākā daļa no tiem, kas atver, teiksim, kaut kur citur šo video, un ko viņi pārsvarā no hokeja skatīsies? Viņi pārsvarā skatīsies izlas, viņi pārsvarā skatīsies KHL / Dinamo, NHL vai... Vai, nu tas arī viss būtu, nu, jā, nu izlases pieminē, nu jā, kā HLS Dinamo, vai, nu līdz ar to, viņiem spēlētāji, kas ir slaveni ar to, ka viņi spēlējuši, piemēram, Zviedrijas čempionātā, var neko neizteikt. Ā, nu Latvijas čempionātā, es pieminē, bet nu Latvijas čempionātā mums leģionāri ir absolūtais atums, un tie leģionāri, kas Latvijas čempionātā, nu viņi diez vai ir kādā no komandām, kas piedalās čempionu līgā. Un, teiksim, līdz ar to, tie, kas ir spēlējuši NHL, kas ir ar to pazīstami, vai labi spēlējuši savās izlasēs, vai labi spēlējuši KHL, vai vienkārši spēlējuši Rīgas Dinamo, droši vien ir vienkāršāk atpazīstami, un, kā parasti, teiksim, ir interesanti pasakot līdz, teiksim, to atceries, Rīgā viņš baigi labi spēlēja, nes kā viņam tagad iet, vai tieši pretēji Rīgā bija galīga miskasta, nu, viņš tāda pati miskasta ir šobrīd, nu, tas ir kā piemērs. Nu, un, teiksim, Lukašs Kašpars, viņš jau vispār, viņš varēja spēlēt Rīgā, viņa bez mazai sev līdz varēja atvest Sants Ozoliņš, kad viņa pirmoreiz Rīgas Dinamo paņēma, kad tā bija patiešām bomba, nevis kā šogad dažā labā portālā solī bomba, bet tā arī nesprāga, un tad teiksim, viņš tajā laikā bija San Jose Sharks sistēmā, bet mums viņu nocēla, un tā arī Rīga pie šī spēlētāja netika. Bet, teiksim, savās labākajās sezonās viņš bija reāli kvalitatīvs leģionārs, līdz ar to būtu interesanti paskatīties, kā viņam iet jau savu dzimtenes komandā. Martins Zatovičs, tas nav tas Zatovičs, kas ir kopā spēlējis ar Edgaru Masaiski, nu, Radims Zahorna, tas gan man šķiet ir tas pats Zahorna, kas ir KHL spēlējis, bet, nu, jāgatavojas kārtīgāk. Ne, nu, čehu komanda, nu kā jau čehu komanda, es domāju, no šī redzam, ir gan ļoti veci spēlētāji, ir gan arī ļoti jauni spēlētāji, nu, un arī ļoti maza auguma, 1,67 m. Nu, ko no šīs komandas var sakāt? Nu, labi, Jurais Mikušs, viņš neeksistē. Jurais Mikušs neeksistē, nu, bet reāli no šīs komandas var sagaidīt tipiski čehu hokeju, kas ir agresīvi, provokatīvi, spēle no aizsardzības uz pretizbrukumiem. Berlīns Aizbāren, komanda, kurā pagājuši gada sezonas beigas un play-off aizvadīja un iekļuva un labi pacīnījās finālā Rihards Bukārts, kurš gan šogad spēlēs citā Vācu komandā, bet nu, kas tad sastāvā ir pagājušā sezonas Vācu vicečempioniem? Franzburg, Klippers, Ancickats un Dārī, Vismans, Hordlers, Ritmons, Jonas Mullers, Dupjons, Katramers. Jāsaka godīgi, es ātrumā īsti nevienu. Nu labi, Tomas Appenheimers, tas ir dažreiz spēlējis Vācu izlasē. Buhoisies, Beckmans, Fishbuchs, Shepards, Smiths, Olvers. Jā. Nebels arī ir spēlējis Vācu izlasē. Nu jāsaka godīgi, priekš manis personīgi diezgan nezinām spēlētāji, bet atkal jāsaka Vācu hokeja stils, masīvi veči, spēks spēle. Tad to noteikti arī no viņiem varēs sagaidīt. Nu, tad Ivi Cūga, kas ir Šveice, nu, Rafaels Dias, Dominiks Šlamps, kas ir abi spēlējuši pietiekami daudz Šveices izlasē, Zrid Sui, neatpazīšu, bet jocīgs uzvārds. Nu, es domāju, ka šeit reāli izpaužās tas, kad varbūt kādam ir pievērsts Šveices pilsonība, lai arī ir dubulta pilsonība, un otrā būtu krietni interesantāka, kaut vai tā ieraudzīt EU, viņam tur ir viena no pilsonībām galīgi ne hokeja pilsonība, galīgi ne hokeja valsts, teiksim tā. McIntyres, Garrets Ro man šķiet pagājuši gadu spēlēja kādā citā no Šveices komandām, vai tik nebija viņš kopā ar kādu no latviešiem, bet es varu sākt. Nu, Viktors Stālbergs, tas ir spēlētājs ar NHL pieredzi, Reto Sūrī,
ļoti pazīstams pašu šveiciešu hokejs Karls Klinbergs. Klinbergs, es droši vien teikšu Klinbergs. Un, kas arī ir pietiekami pieredzējis zviedru hokejs spēlējis KHL un šķiet arī NHL un, protams, kad arī Zviedrijas izlasē darījās Simions, Klējs, Hebeš, nu, vairāk īsti nebūs. Un no Grodņas Neman, kur ilgus gadus ir spēlējis arī katru sezonu pa kādam latvietim, gan, teiksim, Medijs Brahmanis, gan Maksims Širokals, gan Artūrs Ševčenko, un tā var turpināt. Nu, daudz latviešu šajā komandā ir uzspēlējuši gadu gaitā. Pirms diviem gadiem, kas tā sanāk, 16-17 gada sezonā reāli, uz īsu brīdi šajā komandā bija reizē trīs latvieši. Es atrodos, kad bija Artūrs Ševčenko, bija Maksims Širokals, es neatrodos, kas bija trešais, vai ne Lauris Bajarūns, bet es varbūt jauc, bet vienkārši atrodos, uz īsu brīdi šajā komandā bija reizē trīs latvieši, kur praktiski visas, kur gan diezgan reti spēlēja visu trīs reizē, jo vienam no viņiem bija ļoti smaga trauma, viens bija tā uz robežiņu starp rezervi, nu viens gan bija tāds nosacītais līderis, bet nu šobrīd nav neviena. Nu, Vitālijs Truss, Baltkrievijas izlases vārtsargs, nezinu, kas ir Baltkrievija, Romans Šuba, Petrovs Derļuks, nu Romans Derļuks ir KHL ļoti daudz nospēlējis. Orlovs, Moljanovskis, Bojarčuks, Arķums Kīslīs, Mīnskā ir pietiekami daudz spēlējis. Kā jā, tad atkal jāsaka, normāla komanda Baltkrievijas līmenim vai viņu uz Eiropas līmeņu kaut ko spēs. Es atļaušos teikt, ka šābos un domāju, ka izies vācieši un šveicieši. Un Baltkrieviem paliks godpilnā pēdējā vieta. Grupa E, Stockholms Djurgarden, Tamperes Tapara. Okelarei Triņets, un, kas ir no Čehijas, un Storhamar Hamar. Es pieņemu, ka šie ir Norvēģi. Savukārt Okelarei Triņets, beidzot esam tikuši līdz kādam latvietim. Varat minēt, kuram latvietim, ja nezinat. Un, ja uzminēsiet, varat uzsist savu plecu. Tātad Djurgarden. Sāksim, nu, kā visu laiku iesim pareizā secībā. Pareizā secībā. Un mums ir jāsāk ar Zviedriem, kur Olofs Lindbloms, Jensens, Reidebombs, Bjornfots, Johanssons, Aksels Andersons, Hofsos, Jespers Petersons, šķiet dzirdēts, bet ar tiem Petersoniem ir kā ir Bobo Petersons. Nu, vienā komandā divi Petersoni, Adams Folks, Jakobs Līlija. Tas ir pieredzējis. Tieši tāpat arī kā Niklas Bergfors abi ar NHL pieredzi. Enkvists ar KHL, man šķiet arī NHL pieredzi. Nu, protams, visiem arī Zviedrijas izlases pieredzi. Daniels Brodīns NHL pieredzi. Nu, tā diezgan, nu, katrā ziņā šeit ir dzirdēta spēlētāja. Ir spēlētāja ar NHL pieredzi, kas, protams, kad šādā tā Eiropas starptautiskā turnīrā, kur spēlē gan top līga komandas, gan tādu nebūt ne top līga komandas, tas ir diezgan labs pieteikums uz kaut kādu panākumu. Nu, tagad Tampers Tapper, spēcīga Somu komanda. Jāsaka, nevienu no viņu vārdsargiem es neatpazīstu. Tuka Mentila ļoti pieredzējis Somu aizsargs spēlēs. Man viņš vislabāk kaut kā palicis atmiņā no Doņeckas Donbasa laikiem, lai viņš, protams, ir spēlējis gan pirms tam, gan pēc tam pieklājīgos klubos, bet saku, priekš manis viņš ir vairāk saistās tieši ar Doņeckas Donbasu. Jārvinens, Ojamaki, Patriks Puistola, Kārilenens, Tānus, Malinens, Rauhala, Jasula, Makinens. Tomaš Zaborskis ir spēlējis labi tieši KHL-ā, ja es pareizi atceros, Habārovskas Amūrā. Molinens, nu jā, tad tad, nu, es sāku pirmajā sērijā negaidīt no manas nekādas ļoti īpašās prognozes. Tātad, un no kalē arī Triņets, kur ieradzīsim beidzot pirmo latvieti. Hamerliks, Šimons, Hrubečs, Danečeks, Lukaš Krajičeks, ļoti pieredzējuši čehu aizsargs. Iesaku pievērst viņam uzmanību, jo, nu, kā saka, spēlējuši, nu, leģenda varbūt būs mazliet par skaļu teikt, bet tiešām, nu, viņi varētu vilkt paralēles ar latviešu hokeju, teiksim, kādu Krišjāni, kādu Georgiju Pujecu, respektīvi tiešām ļoti pieredzējis un stabils aizsargs. Devies mājās spēlēt, jo ilgus gadus, protams, spēlējis arī ārzemēs.
Mārtiņš Rūžičs, ka vēl viens ļoti pieredzējis čehu hokejs. Šeit ir arī pieredzējušāk, bet savus tādus, kas ir spēlējuši labi arī ārzemēs, ne tikai uz vietas, jo reizēm, kad skatās čehu klubus starptautiskos turnīros, nu vai vienkārši viņu vietējo līgu, tur spēlē arī krietni pār 40 gadniekiem, bet viņi bieži vien ir nedzirdēti. Reizēm ir kaut kāds slavenie, bet bieži ir tiešām galīgi nedzirdēti. Ja atkal Romans Laksmums ir bez svara, bet Vladimirs Dravēckis ir pazīstams. Un Roberts Bukarts, pirmais latvietis šogad čempionu līgā. Tā kā turēsim īkšs par Ropčiku. Ja uzminēja, kad runa ir par Ropčiku, tad Malacis uzsit savus plats. Vai Malacis? Jo hokejs interesēs, ceru, ka arī meitenes. Un ka arī kāda meitene klausās. Un Storhamar Hamar, jeb Norvēģi. Nu, Norvēģi, jācer, ka kaut vienu atpazīšu. Emijs Andersons, Salstens, Edvardsens, Jokims Jensens, Dokins, Stefans Toresens. Nu, Toresens ir viens no viņu uzbrukuma līderiem katrā turnīrā, kurā viņš piedalās. Un turpat arī otrs Toresens, viņa brālis. Patriks Toresens vai Turesens, kā nu pareizi būtu jāsaka. Nu, KHL čempions. Zviedrijā, ja nemaldos, arī ir čempions. Interesanti, kad abi brāļi Tureseni neko nesver, tāpat kā Robins Dahlstroms. Nu, slinka čempionu līga sataisīt savas tabulas. Nu jā, tā kā šeit varētu teikt tā, šo komandu droši vien vilks uz priekšu Norvēģu. Izlases leģendas, abus Toresens, jo īpaši Patriku, patiešām gribētu to savu par Norvēģu hokeju dzīvo leģendu, bet ja man ir jāsaka, kas izies, nu, lai, man ļoti gribētos, lai no grupas iziet arī Bukijs, jo parasti latvieši, kas tiek, kas spēlē čempionu līgā, vismaz kāds tiek no grupas ārā. Un šķiet vai pat vienu gadu nebija, nevis iepriekšējā sezonā, bet aiziepriekšējā sezonā vai pat nebija tā, kad abi Latviju ķēniņš pret Elvi nu, Cīrihē pret Lugano tikās vai ne ceturdaļfinālā vai pusfinālā. Nu, tādā jau izslēgšanas turnīra kārtās. Bet es tiešām precīzi neatceros. Un šajā gadījumā nu, reālāk būtu, ja iziet Stokholma un Tampere, jo Čempionu līgā dominē Somi, dominē Zviedri. Čehi mēģina iet klāt, jo Čehi ir bijuši finālā. Bet pamatā tomēr spēcīgākie ir Zviedri un Somi, un sirdī gribētos, lai kādu no viņiem uzvar Triņets, bet realitātē, laikam, jo Triņets tomēr sitīsies ar Storhamāru par to, lai nepalikt pēdējā grupā. F grupa Karpat Olu, Mountfield HK, kur, protams, būs vēl latviešu Tomas Sabo Aistaigers, kas es pieņemu, ka ir vācieši, un Ruans Drakoni, kas ir Frančība. Franči tomēr tad ir vinnējuši čempionu to kontinentālo kausu, jo cik es atrodos, Ruan spēlē finālā. Nu, lūk, neesmu pietiekami labi sagatavojies, jo viss ir sasteigts. Uz nākamo daļu tā nebūs. Uz nākamo daļu jūs sagaidīsiet ļoti kvalitatīvi jau visu. Varbūt ne tieši no bildes ziņā, diži kā kvalitatīvāk viņi nebūs, jo nu, kādas ir iespējas, tāds ir iespējas, bet tieši satura ziņā. Nu, tātad, ko mums piedāvā, ko mēs šobrīd apskatāmies, ko mums piedāvā Olu Karpat, kas ir ļoti sena Somu komanda. Lasse Kukonens, kas ir ļoti pieredzējis Somu hokejists. Šons Heška, kas ir pazīstams no KHL, kā labs leģionārs. At Oktamā vēl viens ļoti pieredzējis Somu hokejists. Pjorāls, Sami, Antil. No Antil ir tik daudz, ka man grūti pateikt, vai tas ir tas Antil, ko es domāju. Jaspers Lindstens, Junil. Nu, lūk tā. Nu, un, protams, Mountfield, kur atkal, atkal kaut kādu lomu tiks latviešiem. Brendons Maxvels pagājuši gadu. Man šķiet arī KHL. Nē, Brendons Maxvels, man liekas, pagājuši gadu spēlē Špengleru kausā Kanādas izlasē. Katrā ziņā šo uzvārdu ļoti labi atceros. Vai viņš spēlē Kanādas izlasē, vai viņš spēlē Špenglerī, vai viņš spēlē Kanādas izlasē olimpiskās spēlēs, bet viņš ļoti dzirdēts. Nu, un, protams, Oskars Cibuiskis, kuram gan pārbaudas spēlēs, praktiski pie spēles nav ticis. Ļoti ceru, ka nav nekad nopietna savainojuma nekā tāda. Dominiks Graņāks, kas noteikti ir dzirdēts no KHL, kurš ir bija aizsardzības līderis Znaraka visvims MVD, pēc tam Maskavas Dinamo, arī čempionu gadā. Lukašs Cingels, kas ir pietiekami dzirdēts
arī slovāku hokejists atnācis paspēlēties uz Čehiju. Romāns Kukumbergs, kas ir slovāku hokeja dzīvā leģenda, viens no pēdējiem, ko varat pieskaitīt, ja ne zelta paudzei, tad pēc zelta paudzes tādam, kā līderiem Peters Koukals, vēl viena nu jau čehu hokeja, ja ne guži leģenda, tad ļoti pazīstams spēlētājs Tomašs Vinkūrs, kas ir pietiekam daudz nospēlējis arī KHL-ā. Mihāls Hlinka, kur man šķiet nejauc, man šķiet pirms gada vai diviem pat Rīgas Dinamo ņēma uz pārbaudes laiku, bet tā arī beigās nepaņēma. Un, protams, mūsu pašu Māris Bičelskis, kurš sākotnē tika paņemts uz pārbaudes laiku, bet vienā mačā iemet trīs ripas, nākamajā vienu, un tika pie rītīgā līguma. Tomas Sabo aiztaigers. Nu jā, Nirnberga. Tā tad, nu ja Nirnberga, tad, protams, Dēl. Niklas Stroitle, Vācijas izlases vārtsargs. Eriks Stefāns, Vācijas izlases spēlētājs. Es domāju, ka tas ir Tailers Aronsons, bet tas ir Tailers Aronsons. Paskals Grosa, Mebus, Webers, Milans Jurčina. Bijušais NHL un arī tajā skaitā Rīgas Dinamo un arī KHL spēlētājs, protams, Rīgas Dinamo un Zagrebas Medvišķaks. Matriks Raimers, vēl viens Vācijas izlases spēlētājs. Vais, man šķiet, Vais arī spēlēs Vācijas izlasē. Nu, tādas šeit šajā grupā tādas komandas, kur ir daudz izlašnieku, daudz tādu veterānu, jā, Mountfield tad vispār izteikt veterānu komandu, tad daudz čehu un slovāku veterānu, tad pazīstam galvenais, teiksim. Nu, šeit ļoti skaļš uzvārds, bet, protams, ka ne tas hokejs, brodērs. Roa, vēl viens ļoti pazīstams uzvārds, Florians Čakiešvili, nu, protams, Francijas komandā, Francijas izlases hokejs, Sumbu, un čehu tautības. Nu, šis es pieļauju daļu uzvārdu, ka šis varētu būt arī kāds no tiem, kam ir vairākas tautības, jo nu, galīgi pēc čehu neizklausās. Nikolas Rītis, vēl viens Francijas izlases spēlētājs, un kurš, manuprāt, izies no grupas F, tad šajā gadījumā tas būs Olu Kerpata un Mountfield HK. Es ticu, ka Mountfield var būt priekšā Tomas Sabo aiztaigariem un par Ironas Trakoniem. Vēkšas Lakers, Berne, Red Bull Salzburg un Cardiffas Devili. Nu, Vāks jau Lakers ir bijuši čempioni Čempionu līgā. Un savukārt Berne ir pēdējo divu gadu lielākais Selju Merzļikina konkurents NLA. Nu, Red Bull Salzburg ir Austrijā viena no līdera komandām un Cardiffas Velni, tā jau ir Anglija. Tātad, kas tad mums spēlēs šogad Vākšas Lakeros? Viktors Fasts, kas ir NHL, kas kā pāris gadus pasēdēja CSKA. Bom, Hogberg, Burström, Anderson, Daniels Rahimi. Zviedrijas izlasē ir spēlējis. Janne Pesonens, Somijas izlas un Jokerits. Nu, tādi pāris atsevišķi tad pazīstams spēlētāji tiem, kas neinteresējas, varbūt baigi par Zviedru līgu. Nu, lūk, tad Leonardo Giannoni, kas, protams, ir šveicis izlases vārtsargs, Eriks Blūms, kas ir mums sāpīgas ripas iemets, un kur arī, teiksim, ko varētu vēl izcelt, Marks Arcobello, kas ir arī NHL mazliet paspēlējis, Simons Mozers, Jans Muršāks, kas slovēņu hokejists, kas arī pirms kādu laika paspēlēja mazliet arī, teiksim, tajā pašā Maskavas CSKA, Tomas Rufenachts, arī Šveicis izlases spēlētājs tiesa ar Amerikas saknēm. Nu, tad tā, lūk, Matijas nu, Bībers, vēl viens Šveicis izlases spēlētājs ar ļoti jauku uzvārdu. Tā kā, jā, arī Berne būs spēks. Skatāmies, ko piedāvās Red Bull Salzburga. Red Bull Salzburga, jeb austrieši, mums piedāvā Lukas Hartsog, kas ir pietiekami dzirdēts austriešu hokejists.
Pārstrāngs, Reignieks, Ivero, Stratnīks, Tomas Rafls, kas ir ļoti pieredzējis un ļoti vērtīgs, austriešu vietējais hokejists, Zangans, Harris, Hokoflers, Vandra Velde, vēl pieredzējis amerikāņu hokejists. Jāsaka, viņam pieredzējuši savējie pāris pieredzējušiem leģionāriem. Nebūtu ne tā vājākā komanda, ja teiksim Rīgai būtu ar viņiem jāspēlē viegli neietu. Nu, un ko tad liek Angļi? Nu, šeit man ir jāsaka, kad Toms Rutkis. Ļoti interesanti. Šeit gribētos pas... Nu, lūk! Cardiff Devils spēlē. Nu, diezgan loģiski Lielbritānija spēlē arī mūsu... valstī dzimis hokejists. Mūsu valstī dzimis hokejists, kurš gan tā palicis jau par Angli. Ja kāds varbūt zina, es nebiju par šādu hokejistu dzirdējis, tā kā, ja kāds par viņu ir dzirdējis mazliet vairāk, būtu forši pastāstīt, un varbūt viņš nav galīgi, vai viņu, nu, kā viņam ikdienā iet, jo es par šādu hokejistu nebiju dzirdējis. Nepētīt šādu atsevišķu komandas, es droši vien arī nemaz neiedomātos. Nu, un tagad, kas ir pēdējā grupa, jeb, es nepateicu, kuras, manuprāt, komandas izies, nu, izies Vekšas Leikeri un NSC Berne. Un tātad pēdējā grupa, jeb grupa H, JJP Jīskala, jeb Somi, nu, kur ļoti pazīstams hokejā uzvārds Lindros, arī ar vienu lieku O, bet tie, kas zina mazliet vairāk par mazliet vecākiem hokejistiem, kas sen vairs nespēlē, sapratīs, kāpēc tas ir pazīstams uzvārds. Tā citādi, nu... Jarko Immonens. Pagaidām vienīgais, ko es atpazīstu no viņu hokejistiem A un Igaunis Roberts Roba. Vienīgais Igaunis Somijā. Nu, lūk, ne tikai latvieši šeit tiek labos čempionātos. AC Pilsene, Čehija, Pilsenes alus dzimtene. Jākubs Kindls, pieredze NHL. Krasniņš jau Rāvlīgs, Kaņieks, Nedrosts. Nu, pieredze KHL, man šķiet arī neliela pieredze NHL. Jans Eberli, nejauktar Jordan Eberli. Kratena, Preisingers, Hovegs, Vojčeks, Niemets, Petrs, Straka. Pors, Milans, Gulašs, jāuzēd mazliet Gulašs, nu, tātad tā, diezgan pieticīgi, un Lugano, nu, domāju, ka Lugano komentārus neprasa, Elvis Merzļikins, nu, pārējie viņam komandā, tie, kas seko Elvim ikdienā, tiem viņi būs diezgan zināmi, tiem, kas neseko viņam ikdienā, droši vien dzirdētākie varētu būt, piemēram, Luka Kuntī, kas ir Šveicis izlasē un ar spēlējis Linus Klāsens, kas Zviedrijas izlasē spēlējis Burglers, kas arī Šveicis izlasē spēlējis. Nu, patiesībā pamainījies sastāvs, cik es atceros par iepriekšējo sezonu, trūkst vairākas iepriekšējās sezonas līderi, tieši leģionāri un HC Banska Bystrica. Banska Bystrica jeb Slovāki. Nu, vai es atpazīšu kādu. Mihalīks šķiet dzirdēts, Gabors šķiet dzirdēts, Failās līdz. Tomāšs Surovijs, nu, tas ir, es domāju, spēlējis pietiekami gan KHL, gan Slovākijas izlasē, un to paši varētu teikt arī par Andrejušu Častnī. Tā kā, jā, nu, no šīs grupas, es domāju, izies Jīskala un Lugano. Es atļaušos paredzēt, ka Bystrica paliks pēdējā ar maksimums kodiem 3-4 punktiem. Un tātad, ja man ir jāveic kaut kādu kopējā prognoze, crazy prognoze no pilnīgi visām komandām, es tūlīt pareģošu finālu un finālu uzvarētāju. Tiesa, šīs prognozes var mainīties laika gaitā, kad es vedošu šos te nākamos raidījumus. Un mana crazy prognoze ir tāda, ka Champions League finālists būs Lugano. Jā, es dodu Šveicē pirmo finālu. Un viņi spēlēs pret
kurai komandai man ļoti iepatikās Džurgārdenai, man liekas, man ļoti iepatikās sastāvs. Kur bija, teiksim, daudz man tādi Lindblāms, Jensens, Andersons. Nē, es atvainojos, tie nebija zviedri, kas man iepatikās. Tad fināls būs Lugano pret pret Oulu Kerpetu. Fināls būs Lugano pret Oulu Kerpetu. Un vinnēs Lugano. Neviens cits no latviešiem četriniekā netiks, diemžēl. Bet visi latvieši izies no grupas. No grupas izies arī... Nu, es it kā prognozēju, kad pirmie divi Triņets, jeb Roberta Bukarta komandas grupā it kā neiekļūs Triņets, bet nu, būšu optimists. Nu, ja es saku, kad Merzļikins dabūs Čempionu līgu, tad būšu optimists un teikšu, ka arī visi latviešu klubi, gan no kalē arī Triņets, gan Mountfield, gan arī automātiski līdz ar to Lugano, ja viņi uzvar līgu, tiks ārā no grupas. Un tātad tas būtu par Čempionu līgu. Nākamais, par ko es vēlos ļoti īsi par KHL un ļoti, ļoti īsi par... ļoti īsi par Rīgas Dinamo un ļoti īsi par Latvijas čempionātu. Tad, ko es vēlos pateikt par KHL? KHL šajā pašā dienā arī jauninājums par to, kad punktus skaitīsim tāpat kā NHL, respektīvi par uzvaru neatkarīgi pamatlaiks vai pagarinājums 2 punkti. Un par to, ja tu tiec uz pagarinājumam, bet zaudē, tieši tas pats par bulīšiem, tu dabū vienu punktu. Trīs punktus vienā spēlē nopelnīt vairs nav iespējams. Par Rīgas Dinamo, nu, pietiekams zolīts pārbaudes posms. Ļoti patīkam pārsteidz atsevišķi no leģionāriem. Daži atkal izskaidroja citus, piemēram, patīkam pārsteidz Gimājaus, jo es saku, man domāju, nu, priekš kam tāds ir vajadzīgs, patīkam pārsteidz Klārks, kurš apliecināja, ka mums varbūt pa ilgiem laikiem ir hokejists, kas zina, kur ir jāatrodas, lai tiktu pie ripas. Un es arī sapratu, kāpēc, teiksim, Matthew Maione, kas ir iepriekšējā sezonas Somijas rezultatīvākais aizsargs, kam ir 39 punkti Somijas čempionātā vienas sezonas laikā, tika līdz Rīgai. Jo, nu, ja tā padomā, tik rezultatīvu aizsargu varēja paņemt arī kāds bagātāks klubs un neatstāt Rīgu ar cerībām. Iemesls ir tāds, ka viņš ir tīrākais, ka viņš ir tāds, apmēram, kā kādreiz teica arī par Sandi Ozoliņu, pussarga tips, kas par aizsardzību domā mazliet par maz, bet viņš ar savām darbībām uzbrukumā atpelna tās savas kļūdas un nepilnības aizsardzībā. Nu, latvieši ļoti priecē tas, kad ļoti veiksmīgi savu apliecinu, teiksim, tas pats Dzierkals, un kad praktiski visi tie latvieši, kurus es gaidīju kā potenciālos līderus, vismaz pārbaudes spēlēs arī sevi apliecinu kā potenciālos līderus, un labi vārtus sargāja visi trīs vārts ar gan Kristaps Gudļevskis, gan Maksims Treķeks, gan Timurs Biļāļovs. Tas par Dinamo, ja viņi spēlēs, teiksim, kā dzelzceļa kausā, tad uz astotnieku var cerēt. Tad katrā ziņā nebūs... Vai būs play-offs grūti pateikt, cerēt ļoti gribētos un pamats cerēt, kas saka, ir, tikai ir jāatcerās, ka īstās spēles sāksies 2. septembrī, Rīgai 2. Nu, KHL sāks 1. septembrī, Rīgai 2. septembrī ir spēle pret Jekaterinburgas automobilistu. Un kad ar to arī redzēsim, kā tam mums ies vai neies, nevajag sapriecāties pret 6-1 pret Davosu, jo Davosai ļoti daudz junioru hokejistu, vai tikko junioru vecumu pārauguši hokejistu, kam pieredze nopietnā hokejā vienkārši pietrūka. Un, bet ņemot visu tā kopā, nu, var pasapņot par 8. vietu, vai katrā ziņā var sapņot par to, ka šī vismaz būs sezona, es kuras pat, ja nebūs play-off, nebūs tik liels mīls, kā pēc iepriekšējām divām, kad sezonas otrā puse tiek vairāk domāts, kā nepalikt pēdējiem konferencē vai līgā. Tas par, un ja man ir jāprognozē, kas šogad uzvarēs KHL, tad man trakā pirmssezonas prognoze ir Minskas Dinamo. Tā nav nopietna, bet es izskaidrošu, kāpēc sveikt šādu prognozi, es būtu pilnīgi nojūdzies, tāpēc, ka divi no Dinamo, nu, KHL ir trīs Dinamo, Maskava, Minska un Rīga. Rīga un Maskava vinnēja pa pārbaudes turnīram un jau ir dabūši šajā sezonā kausas. Minskai neviena kausa nav. Un tāpēc viņam tiks Gagārins, bet ja nopietni, es domāju, ka šogad
Gagarina Turza, Gagarina Kausa, kaut kas tāds tiks Bobu Hartlī Omskas avangardam. Pirmkārt, viņam ir labs treneris, otrkārt, neskatoties uz problēmām ar Kāriju Rāmo smago traumu pirms sezonā, viņi atrad itin cienījumu aizvietotāju Murīgiņu izskatā, kas ļoti zolīdi stāvēja gan Amūrā, gan pēc tam Lokomotīvē. Kaut galā Hartlīs ir labs treneris. Arī, protams, viņa, visas viņa problēmas ar hālēm ir visu to. Šādas problēmas saliedē komandas. Viņi arī iegūt divus labus leģionārus, Maks Talbo un Dežarnē. Tā kā es domāju, ka šī komanda sev tieši tas ir skaidrs, ka viņi iekļūs play-offā, un tieši play-offā viņi arī parādīs, ka viņi ir īsti veči, jo viņi ir izgājuši cauri daudz lielākām grūtībām nekā, teiksim, citas komandas šīs sezonas sagatavošanas posmā. Tātad tas no manis par KHL, un tagad ļoti īsi arī par Latvijas hokeju. Latvijas hokeju čempionātu ļoti īsi, kā jūs teicu, par to vairāk runāsim, kad sāksies sezona. Kad jau sezona būs sākusies, tad, nu, patīkamā ziņas, lūk, mēs varam redzēt rezultātus dažādos pārbaudes turnīros, bet Latvijas hokeja virslīga, protams, jeb Optibet hokeja līga, OHL. Tad, kā jau mēs redzam, šogad mums ir 7 dalībnieces, Zemgale Lū, Mogo, Liepāja, hokeja skola Rīga, hokeja klubs Prizma, hokeja klubs Lido, hokeja klubs Kurbats. Nu, ir dzirdēts, ka par Kurbadam ir bijis pamatīgs finansiālais samazinājums, arī Liepāja vāc vairāk nevis pieredzējušos, bet juniors. Zemgale tāda ir katru gadu. Lido ir bijušā bērnu komanda padarīta par pieaugušo. Un Prizma vismaz sezonas sākumā dara to, ko viņi nedarīja pagājušajā gadā, bet ir darījusi pirms tam praktiski visu sezonas. Tas ir tur vismaz sezonas sākumā uzspēlēs vairāk pieredzējušie latvieši, kuri gan cer pēc tam tikt uz bišķiņ labākiem klubiem ar Georgiju Pujecu un Ediju Brahmanu. Priekšgalā, lai ir Edijs Brahmans, visticamāk tur arī paliks. Nu, teiksim, Kurbadā varēs redzēt Krišjānu Redlihu, tā kā latviešu pieredzējušos latviešu veterānus redzēt būs iespēja arī klātienē ejot uz Rīgas Dinamo spēlēm. Un ko es varu pateikt, ja man ir jāpareģo, kas uzvarēs Latvijas čempionātu. Tas varētu būt vēl grūtāk nekā pareģot Čempionu līgu vai KHL, tāpēc, ka Latvijas čempionātā visticamākais tās komandas, ja tieši kaut vai tāpēc, ka līderi ir cietuši vēl lielākus finanšu zaudējumus, viņi droši vien kļūs līdzīgāk, jo labi, protams, var savākt visādus, tā saucamās veterānus, tiksim, tajā pašā Kurbadā, Rērlīgs, Cipulis, Sprukts, ļoti skanīgi uzvārdi Latvijas hokejā, bet viņi visi ir veterāni, un jo vairāk tu sāc trenēties nevis kā profesionāls, bet kā pusamatieris, amatieris, un tomēr tad meistrība nezūd. Meistrība nezūd, tā teicien, meistrība nodzert nevar, bet zūda ātrums, zūda tas viss, un ja tev pretī nāk jauni, stipri puiši, viņi savu meistrības trūkumu var kompensēt ar to, ka tas ir izturēt fiziski. Regulārajā sezonā tas varbūt arī nenostrādā, bet tas var nostrādāt play-offā. Un taču es domāju, ka mūs sagaidīs fināls Liepāja un Kurbats. Un Kurbats izcīnīs savu trešo titulu 7. Spēlē. Tāda ir mana pirmssezonas prognoze. Lai arī es tikko teicu, ka Kurbadam būs grūti, nu, kad tā nav garantija, bet kā jūs teicu, viņš neuzvarēs regulāro sezonu. Regulāro sezonu uzvarēs šogad Prizma, jo viņiem būs ļoti labs starts. Viņiem būs ļoti labs starts, bet līdz sezonas beigām viņi būs zaudējuši vismaz pāris no potenciālajiem līderiem, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Un tieši uz tā rēķina arī viņi play-offā apstāsies jau pirmajā kārtā. Lūk, tāda ir mana prognoze par Latvijas čempionātu. Un ar to arī es noslēgšu šo raidījumu, ceru, ka jums patika. Es atvienojos, ka varbūt nebija īpaši interesanti arī no manas puses šie te komentāri, īpaši, kad runāju gari un plaši par Čempionu līgu, bet, kā jūs solīju, uz otro sēriju, kur varētu gaidīt septembra otrajā pusē ap kādu, nu, 20. Datumu, varbūt mazliet ātrāk, varbūt mazliet vēlāk, viss būs jau komplicētāk,
Ne, nevis komplicētāk, bet saprotamāk un no manas puses arī interesantāk. Jo tad būs, nu, man tagad būs gandrīz mēnesis gada laika gatavoties, trīs nedēļas. Un arī būs, kas saka, materiāls, par ko parunāt. Tā kā, paldies tiem, kur noskatījās melnais par hokeju, pirmo sēriju. Teikamies atkal nākamreiz. Uz redzi!